Esiet sveicināti, godējamie skatītāji! Raidījumu cikla Latvijas valsts ideja un aizsardzība ietveros šodien mēs runāsim par pilsonisko pienākumu aizstāvēt savu valsti. Es domāju, ka kontekstā ar to, kas notiek riņķī un apkārt, vismaz gadu un būsim godīgi jau ilgāku laiku, šī tēma nevienu nepārsteidz. Bet man ir īpašs prieks par to, ka ar šo raidījumu mēs ne tikai parunāsim par šo tēmu, bet varbūt lauzīsim arī zināmus priekšstats un stereotipus, jo mēs runāsim ar trim sievietēm, nevis ar zobiem abruņotiem vīriešiem, kuras jau šobrīd ar reāliem darbiem jau dod savu ieguldījumu Latvijas valsts drošībā un aizsardzībā. Tātad manas sarunas dalībnieces ir Ieva Bērziņa, zinātņu doktore, Latvijas Nacionālās aizsardzības akadēmijas vadošā pētniece un Vidzemes augstskolas asociētā profesora. Un tad Solveiga Leitlande, labdien. Zemesardze, jā, labdien, un Ieva Elizabeta Bicāne, jaunsardze. Un laikam, ka es drīkst padalīties ar tādu personiskas dabas informāciju, ka jūs esat arī māte un meita. Un jūs abas esat no Cēsim, Vidzemnieces. Nu, lūk, jā. Nu, tad jāsaka tā, ka mans pirmais jautājums arī laikam izriet no tā, kā es jūs pieteicu. Un, nu, tiešām, nu, tā tradicionāli, ja mēs tā skatāmies gadu simtos un tūkstošos, tad tas tā skaitās, ja, ka nu, tā ir tā vīriešu nodarba rūpēties pa valsts aizsardzību, drošību. Protams, ir vēsturiski bijuši arī izņēmumi un gana daudz, bet nu, tomēr, ja, nu, kas jūs ir pamudinājis ar tādām lietām darīt? Nu, varbūt es varu iesākt ar Ievu, jo tu jau kādu laiku darbojies šajā nozīmē. Nu, jā, es gan atšķirībā no dāmām pie rakstām galda vairāk un intelektuāli, bet nu, man tīri profesionāli interesē tās tēmas. Un tad 2013. Gadā bija piedāvājums uzsākt darbu Nacionālajā aizsardzības akadēmijā ar tēmām, kas man ļoti interesē. Par norisēm informatīvajā dimensijā, jo mana disertācija bija saistīta ar to, un tā es kopš tā laika darbojos Nacionālajā aizsardzības akadēmijā ar šiem jautājumiem, un man vienkārši ļoti patīk, man tas ir tie profesionāli ļoti, ļoti interesanti. Un tas, kas notiek pēdējā gadā vai nedaudz ilgākā laika posmā, tas tā kā tev nav licis pārvērtēt, ka nē, tas tomēr nebija vajadzīgs, vai tas tieši tev kaut kā vairāk pamudiniet dziļumā? Nē, gluži pretēji, tieši man liekas, tieši man personiski ir tā, nu arī skatoties uz to, kā Krievija šobrīd uzvedās, un tieši tas, kā Krievija ved šo karu, tam sekojot līdz dienā, jo man tas nu, ir profesionāli arī interesanti, tur ir viennozīmīgi skaidrs, ka ir tikai viens variants ir jāaizstāv savā valsts, jo tur nav tas, kā viņi darbojās, tas ir tik eksistenciāli draudīgi, ka ir tas jādara, jā. Solveiga, Cēsu kaujas, neatkarības kara laikā vai kāds cits faktors, kas ir pamudinājis? Sarkana balta, sarkanā karoga dzimteni, vai ne? Jā, tieši tā. Tieši iestāties zemesardzē? Nu, jā, saistīt savu dzīvi, jo nav noslēpums, ka tas prasa zinām laiku, jā, iestāties zemesardzē un nu, tiešām uzvilkt formu, jā, ko es domāju. Jā, nu. Man gribētos atbildēt, tā kā es lasu intervijās, ka cilvēkam ir bijušas patriotiskas jūtas un viņa vectēvs un ģimene un tā tālāk, bet ja tā pavisam godīgi, tad tas viss nāca pēc tam. Drīzāk, tas pirmais impulss ir kaut kāds vienmēr no bērnības, no vidusskolas ir gribējies. Un sievietēm patīk vīriešu formās, sievietēm patīk profesijas, kur ir formas. Kaut kas tas bija tas pirmais dzinulis. Un tad, kad tu uzvelc to formu, tas vispārējais jau nāk pēc tam tā sapratne, ka tas jau nav tikai skaista forma, ka tas ir daudz vairāk, tie ir pienākumi un atbildība. Un ne jau uz kādu konkrētu brīdi. Bet tas ir uz visu mūžu. Un ja nav noslēpums pirms, cik ilgi laika tas notika? Tas notika pirms 3 gadiem, kā visās labās aktieru tradīcijās, kad aktieri dodas iestāties kopā ar draugu uz aktieru kursu, un tad tas, kas grib būt par aktieri, tas nekļūst, bet draugs kļūst. Manā gadījumā arī bija stipri līdzīgi, ka es visu laiku domāju par šo lēmumu,
ka vajadzētu pieteikties, bet tad dzīvē dažādi notikumi, pienākumi, un tas viss tiek atlikts. Šobrīd ļoti nožēloju, ka es neesmu mācījusies, piemēram, aizsardzības akadēmijā gadu dēļ, es to vairs nevaru izdarīt, un tad atliek zemesardze, un arī kopā ar vienu kolēģi gājām aizpildīt papīrus, viņš bija ļoti liels patriots, Un es domāju, nu, viņš jau gan laikam tur tā aktīvi ņems dalību. Nu, man šķiet, ka šobrīd es esmu daudz aktīvāk nekā viņš, jo es viņu vairs neesmu bieži redzējusi. Ieva Elizabete. Pirms Mama es... lika vai pašas Nē, lēmums? Nē, pašas lēmums. Es sāku mazliet ātrāk. Es jau aptuveni 7 gadus darbojos jaunsardzē. Un tas pirmais bija tas, ka pirms es sāku darboties, es redzēju, ka Lāčplēšu dienā jaunsargi soļo... Cēsīs gar pilsparku lāpu gājienā. Un es vienmēr gribēju būt arī daļa no tā visa un arī justies tāda svarīga un īpaša. Un plus arī tas, ka mans brālis darbojās zemesardzē un viņš pēc mācībām atnāca pārguris, bet laimīgs. Un es arī vēlējos tieši to pašu. Kas varbūt bija lielākais pārsteigums, tad, kad nu, vispirms noskatoties šos maršējošos svinīgos jauniešus un tad iesaistoties tā reāli? Es sākumā, kad aizgāju savu pirmo nodarbību, es biju ļoti pārbijusies. Es domāju, ka es būšu vienīgā meitene, ka visi jau tur visus pazīs un būs tādi jau iejutušies. Un es pat domāju, varbūt nu, tomēr neaiziet, tomēr man tās bailes biekšā. Bet es aizgāju, man instruktors Arnolds Bahmanis bija ļoti tāds pretīm nākošs uzņēma mani ar humoru, kā arī visi pārējie. Un es redzēju arī to, ka es neesmu vienīgā meitene. Un es iegāju un es uzreiz iejutos tajā kompānijā starp tiem jauniešiem. Viņi ar mani sāka runāties, visi tādi draudzīgi un tas arī man tā iedrošināja tālāk darboties. Nu, tad man gandrīz jāizvirz versija, ka ne jau māte lika, bet bērni lika un ietekmēja. Kāda bija vispār tā sajūta, ka bērni iet iekšā, nu, šajās lietās to dara? Nu, meitai toreiz bija cik gadi, kad jau jaunsardzē? Nu, aptuveni 12. 12. Nu, tas ir... Mazliet 11. Jā, 11, 12 gadu vecumā bērns tagad iet un jā. Es neesmu nekad bijusi tāda cāļu māte, kas šausmīgi sargā un saka, vai tikai neapaukstējies, tāpēc, ja tā ir viņa izvēle, lai viņa iet darbojās. Tad, kad reizē viņa atnāk un stāsta par kaut kādām grūtībām, tā kā es pati vēl nebija iekšā, tad man liekas, nu, ko es tur čīkst? Tad kāds, nu, tad, ja tu reizes uzņēmies tādu lietu, kas tu varbūt tur tāds nečīksti un tur vajag izdarīt, bet tad, kad tu pats esi iekšā, tu saproti, ka nu, ir tādi brīži, ka tev sanāk asaras, sametās sevi žēl, bet tas viss ir ļoti cilvēcīgi un pateicoties tam, ka zemesardzē, vismaz manā 27. Bataljonā, visi ir tiešām tā kā liela ģimene, tev būs vienmēr atbalsts, tev vienmēr būs kolēģu plecs un pat tādos brīžos nu, tas viss ir pārverams. Tā kā meita teica, noguris, bet laimīgs. Ieva, vai šis stāsts un tiešām nu, sievietes valsts aizsardzībā, vai tas ir pretrunā ar mūsu valsts aizsardzības koncepcijām? To esi noteikti zinošākā starp mums visiem četriem. Izgaismo mums mazlietiņi. Kas ir šie pamatprincipi un vai tas ir akceptējami? Jā, bet pirms tu prasīji, vai tas iet kopsakarā, un es bišķiņ no cita gala gribu sākt, jo es klausos, ko kolēģis stāsta, un tas pilnīgi ir sakrīt ar tiem pētījumiem, ko mēs esam veikuši par jaunsardzi un arī nu, par motivāciju iesaistīties bruņotos spēkos, un tur tiešām ir gan ir tas draudzīgums, gan tā pleca sajūta. Nu, gan arī tā piepildītības sajūta, un to man ir nu, prieks dzirdēt, ka tas, ko mēs esam pētījuši, ka nu, tas tiešām tā arī, nu, tas tā arī ir. Bet, un, protams, ka tas ir tas vēlamais virziens, kādā mums ir jāiet, jo, ja mēs runājam tā plašāk par šo te, uz kādiem principiem mēs veidojam valsts aizsardzību, tad valsts aizsardzības koncepcija nosaka to, ka mūsu valsts aizsardzību nosaka 4 darbības virzieni. Viens ir nacionālie bruņoties spēki, kur, pirms, ir arī zemesardze un šita brīvprātīgo iesaist, un ir arī profesionālais dienests. Tad otrs darbības virziens ir visapturošu valsts aizsardzību, tad ir kolektīvā aizsardzība, ko mēs realizējam caur līdzdalību NATO, Un ceturtais ir starptautiskā sadarbība, jo divpusējās militārās attiecības ar
valstīm, kuras ir būtiskas Latvijas drošībai. Nu, un ja mēs runājam par šo te katra pilsoņa iesaistu valsts aizsardzībā, tad tieši šī visapturošā valsts aizsardzība ir tas elements, kurš nosaka to, ka, nu, kurš mums atgādina īstenībā to, kas jau ir rakstīts Nacionālās drošības likuma 5. Pantā, ka katra Latvijas pilsoņa pienākums ir aizstāvēt valsts neatkarību, brīvību un demokrātisko valsts iekārtu. Un šī visapturošā valsts aizsardzība, viens no tiem pamata principiem, ir visas sabiedrības iesaiste valsts aizsardzībā. Te gan vietā uzsvērt, ka gan militārā, gan nemilitārā veidā, jo būtisks ir arī nemilitārās lomas, bet principā tā ideja tieši tāda arī ir, ka tas ir katra pilsoņa pienākums. Es gribētu vēl papildināt Ievu. Es sāku kā zemesardze, un tad, kad bija aizvēles specialitāte, kurā turpināt darboties, tad es izvēlējos civilu-militāro jomu, kas šobrīd saucās komunikācijas nodaļa, kur civilu-militārā sadarbība ir viena no jomām, ko mēs daram. Un tas ir tas stilts starp civilo-militāro pasauli, jo, tā kā Ieva teica, man šķiet, ka varbūt sabiedrību biedē šie te vārdi, ko Ieva nosauca visu aptvarošā aizsardzība koncepcija, un ka tas izklausās tik šausmīgi sarežģīti, un tad sākās, ko tad es. Bet, ja tā reāli padomā, un arī pirms kara Ukrainā, tad, kad mēs gājām arī uz pašvaldību civilās aizsardzības komisijas sēdēm, tur tā attieksme bieži vien bija diezgan viegluprātīga. Jā, kaut kas uz papīra mums ir, mēs tur tādā un tādā krīzē darīsim to un to, un tad, kad reāli saka, izspēlēm tagad situāciju, jums ir trīs traktori, ar ko jūs vedīsiet ūdeni, piezvaniet viņiem. Nu, taču mums ir, liekaties mierā, un jūs armijai mums palīdzēsiet, un cilvēki bieži vien nesaprot, ka armijai krīzei, cevišķi militārajā krīzē, nebūs tādu resursu. Mums vajadzēs resursus. Un tur ir tas stāsts par to civilo-militāro sadarbību. Un tad, kad piezvanīja šiem traktoristiem un paprasīja, klau, mums vajadzētu traktoru. Izrādās viens dzīvo ārzemēs, viens savu traktoru ir pārdevis Tolmetā, un trešam ūdens muci ir sen izrūsējis, un tur jāglabājās graudi. Un ja šobrīd viņiem vajadzētu šo ūdeni vadāt, viņiem nav šīs mucas, tas ir tas Ievas pieminētais resurs. Tas ir, ko arī civilā pasaule var darīt, ne tikai militārā krīzē, jebkādā krīzē. Un tas, ko es gribēju papildināt par šo civilu-militāro sadarbību, tas, ka viņi notiek abos divos virzienos. Ja ir, piemēram, kaut kāda nemilitāra krīze, tad bruņotie spēki iet palīgā civiliem dienestiem, teiksim, robežsardzei vai glābšanas dienestam vai kā citādi. Un otrādāk, ja ir militārs konflikts, tad, protams, bruņotie spēki nevar tikt vieni paši galā, un tad ir kā šīm te civilam sektoram ir jāiesaistās. Tā kā es gribēju uzsvērt to, ka tas ir abos virzienos arī notiek. Nu jā, turpināsim par to, ko mēs vēl vairāk varētu darīt, jā, lai stiprinātu mūsu valsts aizsardzības spējas pēc reklāmas pauzes. Mūsu raidījumu pilsoniskais pienākums aizstāvēt savu valsti. Mēs jau ieskicējām to, cik ļoti lietas ir mainījušās un ka ļoti daudz lietas ir atkarīgas no tā, ko tu pats dari, ka mums nav kaut kādi ierobežojumi. Varbūt kaut kādā veidā nedaudz viņi vēl saglabājas, bet jā, mans tāds tīri jautājums, kā jūs vērtējat to, kas šobrīd mēs vēl nezinām, bet ir tā koncepcija, ka obligātais dienas, tad tā kā vīrieši vairāk, sievietes tā kā brīvprātīgi. Jums šķiet, ka tas ir adekvāti, vai sievietēm vajag varbūt tā kā Izraela arī visām, kā jums tās lietas? Skatīni ir uz mani, ja es saru, ka man ir jāsāk. Es palabošu valsts aizsardzības dienas, ja tur ir ar niansēm, ja, tā, ja korekti. Sievietēm šobrīd ir atstāts uz tā brīvprātības principā. Nu, grūti teikt, no otras puses ir arī valsts aizsardzības mācība, kura mums 10. 11. Klasē jau dod arī kaut kādu šo te izpratni par militāro. Un tur, protams, ir gan puišiem, gan meitenēm
tā kā kaut kāda pamatā pieredze ir. Bet, nu, protams, man vēl aizvien ir jāsaka, ka, protams, tās valstis, kur sievietēm arī obligātā kārtā ir jādien, tas tomēr vēl ir mazākumā tur šī te, nu, kaut kāda tradicionālā domāšana. Bet, nu, nav aizliegts, ja ir tā apziņa un vēlme, var iet, jā. Es arī esmu tikai par, tādēļ, ka redzot arī zemesardzē mums kādreiz atnāk puiši, kurus, nu, kā lai tagad korektāk pasaka, mamma ir uzturējusi un rūpējusies, un viņam ir brīnums, kā pašam mazgāt zeķes, un viņš tiešām pirmo reizi to dara. Un tad tie veidi, kā viņš to dara, ir visai uzjautrinoši. Bet pēc kāda laika tu redzi, ka šis cilvēks mainās, un tādā ziņā es esmu tikai par to, gan no visām praktiskām pusēm cilvēks izaug iegūst pieredzi par valsts aizsardzību, kā tādu nerunājot, un tad, kad pirmo reizi šis jautājums pacēlās, viss sāk sociālos tīklos kliegt, kas te tagad būs, man izraus no vidusskolas vai no biznesa, liks obligāti kaut ko darīt, mēs teicām, nāciet zemsardzē, nāciet rezervistos. Nav vispār pamata par tādu kliekšanu, tā kā es esmu par. Jā, jā, un tieši tās ar citur ir tā nianse, man liekas, ko vajag uzsvērt, jo tiem, kāpēc viņš it kā nav tāds obligātais militārais dienests klasiskā izpratnē, jo tad, ja tev ir dzīves apstākļi tādi, ka tu, piemēram, studē vai tev ir ģimene vai kā citā, tieši tā, stājies zemesardzē un tad tas tev, nu, tu vari to savienot ar to dzīvesveidu un tiem uzdevumiem, kas tev ir dzīvē. Līdz ar to tā pieeja ir ļoti, man liekas, elastīga. Jā, Elzbet, pieņem, ka tev tas skar vistiešāk un pēc pāris gadiem, tad, kad tev būs jāpieņem tavs lēmums, vai tu varētu ar mums padalīties? Klasē puiši arī ir ļoti satraukti par to, nu, viņi tagad domā, mums būs jāiet, kaut kas jādara, kaut kas jāšauj. Un es arī viņam cenšos, nu, teikt to, bet jūs varat darboties zemesardzē, jums nav obligāti jāiet tajā dienestā. Un tad viņiem arī, nu, domas dalās, gan jā, gan nē. Bet es uzskatu, ka obligātais dienests, ka tas tiešām ir būtu noderīgi, piemēram, jauniešiem, kuriem nav tās zināšanas par to visu, viņiem tas būtu ļoti noderīgi. Viņi gūtu gan pieredzi, zināšanas, gan arī uztrenāt savu fizisko veselību, un viņiem būtu tas, nu, izveidotos tas mugurkauls, jo šajā vecumā viņi vēl ir tādi elastīgi, un viņus vajag uzvirzīt uz tā ceļa, lai viņi tālāk, nu, saprastu, kā rīkoties, un kādi ir tie, kādas ir tās situācijas, un jā, un būtu izdzīvot spējīgāk un zinošāki. Un vēl par tām dāmām, man šķiet, ka pēc Ukrainas gadījuma arī sievietes, kas bija atbraukušas uz Eiropu un meklē patvērumu, viņu vīri bija palikuši tur, viņas teica, mēs nezinājām reāli, ka mēs pirmo reizi bijām situācijā, kur mums pašām ir jādabo ūdens, no kurienes viņi ņemt, kā viņi ņemt, šito var dzert, šito nevar, tur notiek apšaude, kā tāda elementāra izdzīvošanas jautājuma, un viņas teica, mēs nezinājām, līdz šim par to rūpējās kāds cits, nevis mēs. Un es uzskatu, ka tas būs tikai laika jautājums, kad arī Latvijā parādīsies izdzīvošanas kursi speciāli sievietēm šitāda jauna, brīva biznesa niša. Jā, nu, laikam to ceļa karti puslīdz mēs esam iezīmējuši. Skaidrs, ka mēs arī esam radījuši apstākļus, jā, cilvēkiem to darīt. Bet, nu, ir vēl viens tas eksistenciālais jautājums. Kāpēc to vispār ir jādara? Kāpēc jāizstāv savu valsts? Paskatīsimies, ko par to saka mūsu valsts prezidents Egils Levits. Mēs redzām, tagad Krievija ir uzbrukusi Ukrainai, kas ir demokrātiska valsts. Krievija nav demokrātiska valsts. Tā ir tipiska autokrātiska valsts, pie tām agresīvā autokrātiska valsts, un tā uzbruk vienai demokrātiskai valstī. Tas vienkārši ir viens traģisks atgādinājums, ka demokrātija nav pašsaprotama. Tātad demokrātijā ir ienaidnieki no ārpuses, kas necieš demokrātiju, un arī ienaidnieki pašā valstī. Ir, protams, arī nelielas cilvēku grupas, atsevišķi cilvēki, kuri nevēlas demokrātiju šeit Latvijā pie mums,
kuri vēlas vai nu citu iekārt, vai pievienot mūsu valsti, manis pēc Krievijai. Un demokrātijai ir jāspēj sevi aizsargāt. Demokrātija nav bezpalīdzīga. Demokrātija ir, tas jēdziens ir pašaizsargājoša demokrātija. Un tas nozīmē, ka demokrātiskās brīvības nedrīkst tik izmantotas, lai šīs brīvības likvidētu. Demokrātiskās brīvības, piemēram, vārda brīvība, pulcēšanās brīvība, biedrošanās brīvība un tā tālāk visas politiskās brīvības, tu nedrīkst izmantot nolūkā likvidēt demokrātiju, likvidēt demokrātisku valsti. Šeit ir jāiedarbojās tiesību sargājošiem orgāniem, kas tā kaut ko nepieļauj, bet arī pašiem pilsoņiem ir jābūt modriem un jāidentificē. Šeit lūk, kāds mēģina apdraudēt mūsu demokrātisko Latviju, tad ir jāziņo vai no tiesību sargājošiem orgāniem. Nu, tas būtu tas pareizākais, vai arī, piemēram, ja tas notiek, teiksim, tādā sabiedrības diskusija telpā, tad ir vienkārši jādod pretīm. Tā nevar būt. Nedrīkst klusēt, ja kāds, teiksim, iestājas pret demokrātisku nacionālu Latviju. Prezidents cits starpā iezīmē tos divus lielos virzienus, kur tad ir tie mūsu apdraudēji. Nu, tie ir ārējie, bet tie ir arī iekšējie. Ieva, tu piekrīti tam? Un kāda tad tie būtu? Jā, es pilnīgi tam piekrītu. Un, nu, par ārējiem es domāju, ka tas ir acīmredzami. Krievijas īstenotais karš Ukrainā un, teiksim, viss tā lielā mērā arī tā, viss tas ideoloģiskais pamatojums, ar ko Kremlis šīs darbības nu, skaidro un aizstā. Diemžēl tas viss ir attiecināms arī uz Latviju, pārējām Baltijas valstīm un citām Krievijas kaimiņu valstīm. Tā kā tas ir acīm redzams. Bet skaidrs, ka ir arī šie te iekšējie procesi, kurus, protams, ar dažādām hibrīdkaru metodēm arī šis ārējais spēks izmanto, bet, protams, ka nebūtu pareizi teikt, ka nu, tikai, ka viss ir nu, kaut kādas ārējas iedarbības rezultāts. Ir tieši tā, ka daudz ir arī tādi iekšēji procesi, kas mūs vājina. Un, piemēram, nu, tagad tajā aktuālajā kontekstā, man liekas, ka viena no tām problēmām ir tā, ka nav īsti tomēr sabiedrībā pietiekami pilnīga tā sapratne par to, kāds ir tas starptautiskās drošības politikas konteksts un īstenībā kādi ir tie Krievijas strateģiskie mērķi un arī tīri praktiski, kādā veidā Krievija veda karu un kas ir, nu, ko tā tur dara. Jo nu, mēs šur tur vai nevaram arī sastapt šos te viedokļus, ka viss jau tā kā nav īsti skaidrs, un ja jau tur karo, tad jau tā kā abas puses ir vainīgas. Nu, man liekas, tā ir viena no tām problēmām, un man liekas, tas arī rada to pārāk vieglprātīgo attieksmi pret valsts drošību un to arī to vajadzību iesaistīties aizsardzībā. Līdz ar to, man liekas, tas tiešām ir jāskaidro, ir tiešām arī detālāk jārāda, ja kādas tās ir šausmas un zvērības, ko tur Krievijas bruņoties spēki īsteno, un kad, nu, tas, nu, kad ar to ir jācīnās. Otra lieta, protams, ir tā arī, otra problēma, kas ir tad ilgāka problēma, un kas, man liekas, ir lielā mērā iekšēji radīta ir plaisas starp valsti un sabiedrību. Un tur, protams, viņa lielā mērā ir arī pašu rokām veidot, bet skaidrs, ka pastāvot šādai plaisai, to cenšas izmantot arī ārējie spēki. Bet es domāju, ka te ir tas vai ne, arī nu, tomēr jāstās pašiem, ka nevajag noniecināt to savu valsti. Mēs varam būt kritiski, bet jābūt konstruktīvi kritiskiem. Nu, un trešais, protams, arī tagad ir arī, protams, šī te Latvijas etniskā struktūra un skaidrs, ka ir šīs te etniskā plaisa, kas pastāv. Bet man liekas, ka Krievijas arī šī te īstenotā kara Ukrainā kontekstā es vairāk gribētu likt, ka tā robeža šķiet, man liekas, tīri tas liktu akcentu, ka tas ir šis te vērtību konflikts. Ka ir, teiksim, ka tā ir tā pretruna, ka viņi primāri ir par uzskatiem, par cilvēkiem, kur atbalsta Kremļa šo te skatījumu un īstenotās darbības un tiem, kas ir pret to, jo tur vienā pusē tiešām ir kaut kādas
cilvēktiesības, demokrātiskās brīvības. Un es pat vienkārši teiktu, cilvēcība pretstatā tam ārkārtīgām zvērībām. Man liekas, ka tas nebūtu nebūs pārspīlēts, ka tas ir lielā mērā tiešām tāds pat absolūts ļaunums. Un tur nav nekāda dialoga, un tur nekāds īsti plurāli, tur nav vietas plurālismam. Un te ir tiešām, kurā pusē tu esi, un man liekas, ka būtu jāskatās vairāk pēc tā uzskata. Un kāpēc es to saku? Tāpēc, kad, protams, kad, jo ir jāpatur prātā arī, ka skaidrs, ka ne visi krievalodīgie atbalsta šo te Kremļa uzskatu, un es domāju, ka mēs arī atradīsim kādus Putina simpatizantus latviski runājošā vidē. Tāpēc man liekas, ka te ir tas vērtību aspekts. Un skaidrs, ka uz katru no šīm problēmām arī uz šiem te viedokļiem cenšas arī šis te ārējais spēks spēlēt un mēģināt mūs šķelt un graut no iekšpuses. Tā kā jā, tas tā ir. Nu jā, tur man tev pilnībā jāpiekrīt, jo tas, ja mēs paskatāmies pa vērtību, bet vēl vispār izpratni par jēdzieniem, nu kas ir, piemēram, vēlēšanas, mums salīdzinoši nesen bija parlamenta vēlēšanas. Jā, pirms vēlēšanām arī kaut kādas prognozes, bet par dažiem politiskiem spēkiem absolūti neskaidrības, bet pārsteigumi, kas ir ievēlēts, kas nav ievēlēts. Un tenī brīdī, kad es to skatījos, ka sociālos medijos ir nedaudz tāda šūmēšanās, ka nu atkal tik daudz un sadrumstā lūdzu parlaments, bet tad es atcerējos, ka man bija pirms vairākiem gadiem saruna viena cilvēka no Maskavas, un tas bija pirms kādām no iepriekšējām vēlēšanām, un tad viņš tā prasīja, nu kas te jums tur būs tā valdība, un kas te jums tur būs tas premjers, es saku, mēs nezinām. Viņš saka, kā nezinat? Es saku, nē, nu mums tagad ir vēlēšanas, tur partijas veidos koalīcija, saka, grūti ir pateikt, ja tur ir varbūt kāds, kas varbūt ir lielākies, bet mēs nezinām. Viņš saka, vai nē, mums gan Krievijā viss ir pilnīgi skaidrs, un tā. Es saku, bet kāpēc jūs ejiet uz tām vēlēšanām? Un tad es sapratu, ka viņi iet uz tām vēlēšanām, viņš pats teica, nē, nu mēs ejam tā kā izpildīt savu pienākumu, nu tas tā kā tu ej ar tādu, ceram paklanīties, ka mēs atbalstam tavu politiku, bet tas nav absolūti par izvēlēm, par to, ka tu izvēlies vienu, otru, trešo, bet tas ir pavisam cits koncepts, kā viņi saprot vēlēšanas. Tā kā tas bija, nu, Padomju Savienība arī viena partija, kur pirms pēc tam, tu zini, 99% nobalsos, visi piedalās, visi nobalso pa vienīgo kandidātu. Tā 40. Gadā viņi arī Latvijā vēlēšanas uztaisīja, tā viņi Ukrainā referendumus taisīja. Nu, tās ir tās lietas, tā kā es pilnībā piekrītu. Bet varbūt ir, jā, vēl arī jums kaut kas par tajiem, jā, kas tad ir tie iekšēji ārējie tās sajūtas, jā, par šo visu. Tu gat pateici vienu atslēgas vārdu pienākums, bet tam pretī ir arī atbildība. Un ieskicē arī šos te apdraudējuma punktus, un viens ļoti labs bija nenoniecināt savu valsti. Jo pirms daudziem gadiem es stāvu autobusu pieturā, gaida autobusu un piebrauc autobusu. Izkāp ārā šoferis, kurš jau autobusā iepriekš ir izsnājis diskusiju ar kādu pasažieri. Viņi izkāp ārā uzsmēķēt, un tas pasažieris stāsta, ka viņš tūlīt braukšot prom, jo te nekas nav, un Latvija vispār ir bezcerīga, šoferis viņam piebalso, ka te ir viss līdz kliņķim, jābrauc uz Īriju vai kuru tur valsti. Nu, viņi tā 5 minūtes stāsta, cik viss ir slikti, un tagad ir jābrauc tālāk. Viņi ir beiguši smēķēt, un abi divi slaidu loku, to savu izsmēķi ar knipa aizlidina. Un tonī brīdī man bija tāds, te ir miskaste. Metra attālumā no tevis. Un tu aizmet vienkārši izsmēķi. A, ko tu pats esi gatavs darīt šajā valstī, ja tu pats pat nevari izsmēķi ielikt tam paredzētajā vietā? Tad cik tu daudz pats esi gatavs darīt? Un man šķiet, ka tie ārēji apdraudējumi ir ļoti viegli viņiem realizēties, ja mēs iekšā esam tādi kā patērētāji, kad jā, es tu dzīvoju, tur iestādes par mani rūpējas, visi kārtībā, bet ko tu esi pats gatavs darīt? Nevis tikai patērēt, bet arī iedot. Ienākumi, tiesības no jauniešu skatu punkta ievēlas, bet kā tev? Es arī piekrītu dāmu un arī tas, ka tā valsts ir arī atkarīga no tā, kas darās viņā iekšā, kāda ir tā cilvēku attieksme, kā mamma minēja, un kādas viņa tās rīcības un darbības. Un izvēles. Un izvēles, jā. Un es
domāju bieži vien, kas tiem cilvēkiem, kas ir tik ļoti nicinoši un tādi nosodoši pret to valsti, nu, kas viņiem nu, liek te palikt, kāpēc, lai viņi, nu, kāpēc viņi nebrauc uz to savu laimes zemi? To es vēl joprojām neesmu izpratusi, bet jā, es pilnībā piekrītu dāmām. Nu jā, bet ir jau kaut kādas lietas, kas tiek arī, nu, ja mēs tā varam teikt, konstruētas mākslīgi, nu, teiksim, šo pašu viedokli, jā, nu, to jau pat uzskata, un tur atkal Ieva man varēs precizēt, ka tas ir viens no ieroču veidiem, ar ko Krievija strādā. Ja mēs skatāmies pa informatīvo telpu, tā kā ir raķetes, tanki, lidmašīnas, tā ir arī šie pseido mediji, kur cilvēks apstrādā un mēģina radīt šo, nu, Nu, kā tu, ja tu esi pret savu valsti, nu, tā teiksim, negatīvi noskaņots, tad kāpēc tev iet uz vēlēšanām, kāpēc tev maksāt nodokļus un kur nu vēl piedalīties šādas valsts aizsardzībā? Vai tas tiek mākslīgi radīts arī, nu, un cik daudz un cik tas tomēr ietekmē? Jā, jā, informācijas dimensija ļoti nozīmīga karadarbības joma, jo tad, piemēram, ja pretiniekam izdodas tiešām šo te negatīvo tā, maksimizēt, nostiprināt, radīt to pārliecību, tad īstenībā pēc tam viņš var nākt ar bruņotiem spēkiem un neviens ņem nepretosies, jo nav jau vērts. Bet te, man liekas, ir ļoti svarīgi, ko dāmas teica, ir tieši par to, un man ļoti patīk tas piemērs par to izsmeļ, tas tāds nu, spilgts un ļoti, ļoti precīzs, un tieši ir tas, ka ir jāpiedalās un ir, ka ir jābūt, ir Nu, šis te pilsoniskais pienākums aizstāvēt valsti, viņš jau ir ļoti cieši saistīts arī ar to pilsoniskās un politiskās līdzdalības piemēru. Pirmkārt, formāli nepiedalīties vēlēšanās, bet līdzdalība vēlēšanās jau ir pats minimums. Tas ir tas iztiks minimums no politiskai līdzdalībai. Vēl taču var piedalīties nevalstiskās organizācijās, politiskās partijās, Un veidot to valsti, sākot no minimālā, sakopjot savu vidi un tad mēģinot kaut ko risināt tālāk. Un tad tā valsts kļūst par, nu tad tu tur ieguldies un tas beigalā tas kļūst par kopīgu projektu. Un tad jau tu esi ieinteresēts gan tajā, kā tā valsts attīstīsies un arī tad tev dabiski nāk, ka tu viņu gribēs aizstāvēt pret uzbrukumiem, vai tie būtu militāri, vai tie būtu tādi nozākājuši informatīvajā telpā. Un tās visas zākāšanas vai komentāri kādreiz, ka palasā arī, piemēram, Facebookā lasu zemesargi jau nemācās, tur viņa patrons norok zemē un nu, tam līdzīgas visādākas lietas. Un es lasu, man liekas, no kurienes tas viss nāk un katrs šāds nicinājums pret valstī apšaubīšana, izsmiešana, tas ir tas pats, kas tu pienes Putinam patronus. Turpināsim mūsu sarunu pēc nelielas reklāmas pauzes. Mūsu raidījumu pilsoniskais pienākums aizstāvēt savu valsti. Nu un gan vizuāli, gan ar saviem stāstiem jūs jau esat pārliecinājušas, ka jūs to darat realitāti ar praktiskiem darbiem, nevis tikai ar runām, bet varbūt jūs abas varat padalīties ar to, nu ko tad jūs jau iemācījāties, nu kas varbūt bija tie lielākie pārsteigumi, nu droši vien, kad ejot uz turieni bija kaut kādas asociācijas, man arī noteikti asociācijas, bet kas varbūt bija tur kaut kādas ievēles, bet jau mazliet iezīmē kaut kādas tās lietas, ko iemācīt, bet varbūt kas bija tie pārsteigumi un nu, kas ir tas, kas dzīvē ir noderīgs tiešām, nu? Man pārsteigums bija tas fiziskais, cik ļoti tur tiešām bija fiziski grūti dažos brīžos. Es vienmēr domāju, nu, es nodarbojos arī ar skriešanu, un es vienmēr tā domāju, nu, kas tad tur būs paskriešu, bet ka to somu pieliek pilnu, ieliek tevi mežā, reizēm pat vienu pašu, tad ir tā grūti, tur ir vēl loģiskie tie uzdevumi, tie man grūtības īsti nesagādā, bet tie fiziskie pārbaudījumi gan reizēm bija tādi, kuras es pirmo reizi mūžā biju redzējusi, un tie man sagādāja grūtības, pat asaras acīs sariesās reizēm to spildot. Bet es esmu iemācījusies tagad iekurt arī ugunskura bez problēmām. Man nav problēmas izdzīvot
mitros laika apstākļos, kad ārā ir augsts, ļoti slapš, vienai pašai, man vairs nav vienai bail iet pa mežu un staigāt, kā arī kādos pārgājienos es noteikti nepalikšu bez siltām desiņām, tā kā, jā. Solīgi. Man īsti nebija tāds pārsteigums, jo es biju interesējusies par to jomu lasījusi un sekojas vairāk vai mazāk tam līdz. Nav tā, ka tu, piemēram, zīmē visu laiku magonas un tad tevi iemet iekšā lielajā haubicē, piemēram. Un cilvēks brīnās, wow. Bet jā, fiziskais, tas ir tavs pārbaudījums, tās ir tavas spēja robežas. Bet vislielākais pārsteigums labā nozīmē man bija tā draudzība un pieņemšanas sajūta, jo tā kā es gāju, nu, man nav 90, 60, 90, man nav 18 gadi, un tad man likās, visi tur būs droši vien tādi nu, jaunāki, fiziski spēcīgāki, un es kaut ko nemācēšu, un tagad kādam palūkt, un varbūt būs tādā nu, ņirdzīga attieksme, kā tu var to nemācēt, ko tu te nāca, nu, bet nekā tam līdzīga. Tagad kāds redz, ka tu kaut ko ne tā varbūt dari, nāk svešs cilvēku palīdz. Tas viss ir tāda, tiešām tāda brāļu plecu sajūta. Un tāda kā ģimenes sajūta. Un arī tas, kad jebkurā brīdī tu aizbrauksi uz jebkādu vietu, tu savējos zemesargus vienmēr atradīs. Piemēram, mēs bijām karstā vasarā un saviem trikādas kapiem. Tur izrādās kapos ir ūdens beidzies, tā kā vispār nav. Mēs tā, pāds, kur lai tagad dabu ūdeni, jo mēs domājam, būs akā. Un tad atapāmies, ka mums taču šeit dzīvo zemesardze tāda un tāda, aiziesim pie viņas un dabūsim. Jā, tas tādā ziņā man bija gan pārsteigums, cik tas ir draudzīgi un pieņemoši, gan tāds kā, oh, cik labi, ka tā. Jā. Un arī tas sagādāja ļoti lielu pārsteigumu, cik visi bija draudzīgi un atsaucīgi pret viens pret otru. Un kad arī bija kādi grūtāki brīži, tu domā, ai, tu tagad sēdi tajā mežā viens pats, un nu, ka tagad tu esi viens ar tām savām problēmām. Un tad tu dzirdi, ka tu raudi, tu dzirdi kāds, dzirdi, ka tu raudi. Un tad viņš pabļauj un pienāk vēl klāt un nu, mēģina tev palīdzēt. Un mēs visi tur tiešām esam kā brāļi un māsas, un tur tiešām ir tā draudzība. Un tagad arī ārpus Jaunsardzes mums ir ļoti labi kontakti. Arī tā, ka mums ir tādas lielākas mācības no visas Vidzemes. Kā jau mamma saka, tur var sadraudzēties, un tagad jūs ejat ārā vienkārši kā labākie draugi. Un kad tu zini, ka tev būs kaut kādas nepatikšanas vai kaut kāda grūta situācija, tad viņi tiešām būs tev blakus un tā no visas sirds, un tā ir patīkama sajūta. Jā, un tā lēnām tuvojoties jau tā kā reidina noslēguma, nu, tad mums, protams, vajadzētu parunāt arī par to, ko vajadzētu darīt. Un, nu, Ieva, tavuprāt, kas vēl ir kaut kādas lietas, jā, ko mums, mēs stiprinātu vēl šīs, tieksim, cilvēku apziņu, visu šīs pārējās lietas, un, nu, tiešām par šo valsts aizstāvēšanu, nu, kas ir kaut kādas lietas, ko mums vēl vajadzētu darīt? Un, Nu, es domāju, ka šis te Krievijas uzsāktais karš Ukrainā lielā mērā, nu, viņš tā kā daudz lietas, nu, mainīs ļoti daudz lietas un arī es domāju, ka tas ir mēs ļoti uzskatām, redzam, kas un kā tur notiek un tur patiešām var un vajag un arī to ministrija arī dara sekotam līdzi un apkopo šīs te gūtās mācības, ja tur ir tīnu praktiski, ja var skatīties, tas nav, tieksim, tev teorētiski jāfantazē, kā tas varētu būt, bet tur to reāli mēs redzam. Un tas atiec gan pa militārām spējām, gan pa dažādām pretošanās operācijām, gan par civilo aizsardzību un virkni citām lietām. Tad ir šie te praktiskie jautājumi. Bet, nu, ir jau šis te arī tas lielākais, plašākais ietvers, un te tas jautājums ir tiešām par to gribu, un tas cilvēku, nu, tā emocionālā puse, un tā noskaņa, tā griba aizstāvēt valsti. Un man jau liekas, te mēs jau pieskārāmies tai tēmai, es vienkārši viņu vēlreiz gribu akcentēt, ka, manuprāt, ļoti svarīgi tieši šī te, Nu, tā pilsonības izpratne, ko nozīmē būt pilsonim. Un tur jau ir, nu, viens ir tā tiesiskā dimensija, ko es minēju, ka labi juridiskās normas mums nosaka. Bet tur ir, protams, arī šī te
politiskā dimensija, un tas ir tas, ka tu pats izmanto šo te iespēju iesaistīties procesos, pats iesaisties valsts veidošanā un arī apzinies, ja, ka tev, ka tas tomēr ir nu, ārkārtīgi vērtīgi, ka ir šīs te demokrātiskās brīvības un vispār, ko tas dod, ja salīdzinam, kā ir Krievijā un, vai Baltkrievijā un kā ir pie mums, ja teiksim, ja mēs tomēr nu, varam vai ne, brīvi paust savu viedokli pulcēties un tālāk. Un otrs, protams, arī tam pilsonībai ir arī šī te identitātes dimensija, ko mēs arī jau sarunā skārām par to, ka Latvija ir nacionāla valsts, un ja mēs gribam saglabāt latviešu valodu un kultūru, tad bez Latvijas valsts tas nav iespējams. Jums tas pats jautājums abām divām, jā, Solveig, kā tev šķiet, ko mēs vēl varētu vairāk darīt, un, vai kas būtu jādara? Vai? Jā, Ieva jau ieskicēju šos punktus, un arī daudz var darīt likumdošanu tajā pašā civilās aizsardzības kontekstā, jo aizsardzības ministrijas parlamentārā sekretāra Baja Bļodniece, atgriežoties no Ukrainas, un tiešām Ukraina var lasīt kā atvērtu grāmatu un mācīties arī, tur tāds īsts video ir YouTube atrodams, 10 minūšu garš, ko var darīt, jo šobrīd valsts iestādes un institūcijas, un viena no tādām lietām ir ieviest kaut vai būvu normatīvos, turpmāk ceļot lielas ēkas, lai to pagrabi ir apdzīvojami, jeb kādas krīzes gadījumā, ja ir vajadzība cilvēkiem tur būt, lai tur ir elektrība, ūdens, tolete, lai tur ir ventilācija, gaiss, lai tā vieta ir izturīga. Tā ir tikai tāda viena maza niansa, kur ir vajadzīgs valsts pirksts, bet katrs, ko var darīt, man šķiet nebūtu vienaldzīgs. Ja tev nav viena alga par šo valsti, par to, kā tā attīstās, jo ne visām tautām ir savu valsts, un tā ir tāda tiešām ļoti liela vērtība, kas ir mūsu pašu rokās, lai cik tas varbūt banāli skan, bet tā tas ir. Ko es vēl varētu piebilst, nu, sekot līdz un būt lietas kursā par notiekošo, kā arī sevi izglītot ar tām zināšanām, ar to pašu valsts aizsardzības mācību. Un galvenais arī nebaidīties no tās militārās vides un nu, pamēģināt vismaz arī iesaistīties, jo bieži vien arī jaunieši domā, ai, nu, ko tad es nepavilkšu tur līdz, bet kā jau teicu, tur viss arī notiek tik ļoti draudzīgi un visi viens otru atbalsta. Un, jā, nebūt vienaldzīgiem, būt sagatavotiem, pilnveidot savas zināšanas un lai ir tās prasmes. Un tā pati 72 stundu soma, nu tā jau nav tikai par militāro. Var notikt jebkāda krīze. Dabas katastrofas, jebkas. Un cik tu esi spējīgs būt no komforta izrauc ārā, pats par sevi pastāvēt, par saviem tuvajiem pastāvēt. Bet kas ir, piemēram, galvenie argumenti? Nu, tagad, ja mēs ieskacējām tādu diezgan rožainu ainu kopumā, ja, un arī jūs esat tāds nu, veiksmes stāsts, bet nu, noteikti, ka kādās sarunās ir bijuši kaut kādi pretargumenti. Kāpēc es to nedaru? Nu, ir kaut kas teicis, nu, kāpēc es to nedaru? Kāpēc neiesaistās? Kāpēc neiesaistās? Es saku, nē, nu jā, kas ir tie pretargumenti tomēr? Mēs skatāmies. Man šķiet, ka būtu vairāk jāskaidro ar tādiem praktiskiem piemēriem, ko tad katrs var darīt. Tā kā Ieva jau sākumā diskusijā teica, kad valsts aizsardzība, civilās sadarbība, starp valstu sadarbība un tā tālāk cilvēkiem liekas kaut kas nu, tik ļoti tāls. Un tad ir, ko tad es varu izdarīt. Bet ar praktiskiem piemēriem diskusijās spēlēs jau kādā veidā un arī no mazotnes audzināt arī piederību tai valstī, kad tas ir dzīves organisms, ka nav kaut kas atsevišķs valsts un mēs jau veidojam šo valsti. Un tad, kad man kādreiz jautāja, kad stāstīju to piemēru, ko katrs varētu darīt, un tad man meita bija ļoti maza, nu, ko tu pati esi darījusi? Es viņu, sākot no 2-3 gadu vecuma, vedu cēsīs, mums ir katru gadu 18. novembrī ir Latvijas kontūras vecītēm, es vedu turieni. Martā, kad bija sūtīšanas, es rādīju, toreiz tieši vēl bija preču un vagoni, un es rādīju, kā sūtīju Sibīriju, stāstīju šos stāstus. Protams, cilvēkam, kuram ir 4-5 gadi, viņai tas bija, wow, aizjām uz tāds izstāsti vēl. Viņai tas bija tā kā piedzīvums, protams, viņa aug lielāk, viņai rodās izpratni par to traģismu visā tajā iekšā, bet stāstot un rādot, nevis vienkārši 10. Klasē atverot durvis, atnāk audzinātājs, tā, mēs tagad mācīsimies valsti. Nu, tā nenotiek, tas notiek no maza vecuma.
Es labprāt papildinātu no pētījuma pieredzes, jo es esmu veikusi daudz pētījums un fokus grupās arī starp jauniešiem un pieaugušiem, un es apmēram redzu to domāšanas veidu. Un kāpēc es par to izpratni runāju? Tāpēc, ka bieži vien tu runā, un tas cilvēks par to spriež tā, nu, ka, teiksim, tas ir tāds, nu, pirms tad pēkšņi tur notiek kaut kur karš, ja? Nu, tas ir kaut kur tur, un tad es tā varu brīvi izvēlēties, vai es tur gribu piedalīties, vai es tur negribu, vai es, teiksim, braukšu kaut kur prom. Un man liekas, ka tas ir tas totālais izpratnes trūkums par to, ko nozīmē reāli šis te karadarbība. Tādā veidā, kā tas notiek Ukraina, tur nav brīvība, tur nav jautājums par kaut kādām izvēlēm, tas vienkārši notiek, tā bomba uzkrīt uz tavas mājas un viss, nu, no jā, un ko tu esi spējīgs darīt. Tieši tā, ne tikai izpratnes trūkums, kas ir reāls karš, bet arī izpratnes trūkums, kas tad ir mūsu aizsardzības sistēma, kas ir zemesardze, ja mūsu aizsardzības spēki, jo es varu teikt pilnīgi godīgi, ka viens no tiem argumentiem, ko es esmu dzirdējis, tagad, kad mēs runājam par to, kad lielāku daļu cilvēks vajag iesaistīt, Tas saka, ārprāts armija, un pirmā asociācija ir ar to Krievu armiju, ar to PSRS okupācijas karaspēku, kas te bija pirms 30 vairāk gadiem, un vecākajā paudzē joprojām ir kaut kāds priekštats un tāda instinktīva asociācija. Es varu pateikt godīgi, ka arī man, tā ka man bija, tā kad es biju Ievas Elzbetes vecumā, tad es klausījos Amerikas balsu un brīvo Eiropu, tas bija 80. Gadi, Un es klausījos instrukcijas, kā vajag pareizi dezertēt no padomju armijas un padoties gūstā Afganistānā. Jo toreiz padomju savienību karoja Afganistānā karā, es, man nebija absolūti nekādas ilūzijas, un es biju liels režīma pretinieks. Un es jau toreiz savukārt gatavojos, ja, es sapratu, ka es no tā izprukt nevarēšu visticamāk, jo toreiz vēl nešķit, ka padomju savienība sabruks, un es gatavojos tā kā dezertēt no armijas uzreiz pēc iesaukšanas. Tā kā Ukrainā, tā jā, tieši kā tas notiek tur. Un tas ir, manuprāt, tā viena no tām lietām, ko mēs joprojām nespējam novērtēt, cik tā ir milzīga laime, ka mums ir pašiem savu aizsardzības sistēmu, kas ir ļoti moderna, kas sadarbojās ar citām demokrātiskām valstīm, jā, ASV, Eiropā, NATO, jā, tā ir milzīga laime. Tā ir cita militārā kultūra. Tieši tā. Un, bet tajā pašā laikā ir mana vecuma un vecāki cilvēki, to starp manu rādu pulkā, kuri dzīvo pārliecībā. Es nepiedalīšos nekādās zemesardzē, nekādos rezervistos. Bet, ja vajadzēs, tad nu gan es saku, nu, ko tu darīsi? Tu nāks taisīs bardaku, kādam būs laiks tev apmācīt, un tad ir ģeniāla atbilde. Nē, es dabūšu ieroci, un tad es aizstāvu, saku, kur tu dabūsi to ieroci? Es iešu uz policijas iecirkni, es saku, jā, tur būs atvērts skapītis, un tas ieroci, un es klausošu, man liekas, nu, Nu, un kā? Ko tu darīsi ar to ieroci, pat ja tu viņu dabūsi, jā, vai ne? Ko tu darīsi, uz ko tu šausi, kurš jau dos tās pavēles, kā tu zinās, ka tu savējos nenošaus, vai arī otra galējība. Es braukšu laivu pāris Viedrijai, es saku, tiešām domā, ka jūras un gaisa telpa nebūs slēgta, un tur būs tāda laiviņa, uz kuras būs rezervēts tavs vārds, un arī tādos mītos dzīvo. Mm-hmm. Un arī, ja es vēl varu, tad arī tas viens no arī tiem argumentiem ir, kāpēc šajos apstākļos, kāpēc neiesaistīties nekur, jo es vēl gribu padzīvot. Bet tā kā paskatieties uz to, kas notiek Ukrainā un cik daudz ir civiliedzīvotāju upuri. Tas, ja tu neiesaistīsies bruņotajos spēkos, tas galīgi nenozīmē kaut kādu pasargātību. Diemžēl tāda ir mūsdien karadarbība. Mums bija lieliska saruna par pilsonisko pienākumu aizstāvēt savu valsti, un es saku lielu paldies Ievai Elizabetei, Solveigai un Ievai. Un paldies jums, skatītāji!